Welcome back to the Motocross of Nations. 20,000 French fans turned up to watch these guys racing. Izlases sastāvs ir diezgan labi nokomplektēts. Puikas ir kaujas gatavībā. Dodamies uz nācijām, uz Itāliju. Komandā esmu es, Toms Macuks un Mairs Pumpurs. Toms var potenciāli iebraukt top 10 Open klasē. Nu, man ap 15. vietu vajadzētu finišēt. Tā kā par MX2 nemāku spriest. Nu, Mairim jābrauc vienkārši tā kā viņš brauc, un tad jau rezultāts būs. Prieks vēlreiz, jau ceturto reizi, būt vienam no dalībniekiem nāciju motokrosā. Tas mērķis, ja mēs varam tikt top 12, tas būtu vienkārši super ar mūsu šī brīža sastāvu bez Pauli. Tātad federācija deva man iespēju pārstāvēt Latvijas izlasi, par ko es esmu vienkārši pateicīgs. Es darīšu savu labāko, lai pārstāvētu savu valsti. Protams, nevar paļauties uz to, ka pretinieki ir vājāki, bet tas ir tāds plusiņš mums. Jo jā, motokrosis daudz lielvalstis, ja nevar sūtīt savu stiprāko sastāvu.